Zinātnieks Rams Kumars Nagaradžans Latvijā ieradās pirms 2 gadiem, sākot strādāt Latvijas organiskās sintēzes institūtā. COVID-19 pandēmijas laikā es nevarēju atrast darbu Indijā vai citās valstīs. Pieteicos vairākām vakancēm Eiropā un atradu pozīciju Latvijas organiskās sintēzes institūtā un ieguvu darbu. Nagaradžans kopā ar kolēģiem izstrādājis jaunu reaģentu floru saturošu molekulu iegūšanai, un tas ir atzīts par vienu aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Mēs esam Latvijas organiskās sintēzes institūtā izstrādājuši reaģentu, kurš spēj zilās gaismas ietekmē ģenerēt flormetil radikāli. Tā ir tāda maza reaģētspējīga daļiņa, kura spēj pievienoties organiskām molekulām. Jaunais reaģents vara katalizātoru klātbūtnē un zilās LED gaismas ietekmē ģenerē flormetil radikāli, aktīvu floru saturošu daļiņu, kas viegli pievienojas organiskajām molekulām. Ne tikai zilajā gaismā. Mēs varam izmantot arī saules gaismu kā enerģijas avotu. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka flora atomi jau pat labam varam sastapt katras piektās aktīvās farmaceitiskās vielas jeb aptiekās nopērkamo medikamentu struktūrā. Flors ir gan pretvēža, gan kardiovaskulāro slimību ārstēšanas medikamentos. Mēs esam izstrādājuši vienu reaģentu, lai ievadītu vienu specifisku funkcionālo grupu, kas saucās flormetil grupa, un tam ir potenciāls pielietojums zāļu vielas izstrādē un pētniecībā. Tas, ko ir izdevies organiskās sintēzes institūta ķīmiķiem, radīt jaunu reaģentu, kas ļauj to darīt ātri, efektīvi un lēti. Tas neaprobežojas tikai ar zāļu vielu izstrādi, tas ir jebkuras organiskas molekulas, kurās nepieciešams ievadīt floru, flora atomu, tie var teorētiski būt arī agroķīmija, polimēri, kaut kādi īpaši viedie materiāli. Flora atomu ievadīšana organisko vielu molekulās ļauj mērtiecīgi ietekmēt to bioloģiskās īpašības. Vienkāršot sakot, ja iedomājamies, ka piemēram zāļu viela sastāv no daudziem maziem dažādu formu klucīšiem, tad Latvijā šobrīd ir radīts jauns klucītis, kuru var izmantot zāļu un ne tikai zāļu veidošanā. Ulds Birziņš, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.